Un man nav tāda konceptuāla pieeja, ka tagad es gribu pateikt, kā teiksim, tur es nezinu kaut ko. Jā. Jo ilgāk es dzīvoju, jo mazāk es gribu pateikt kaut ko vienu. Jo tas, ko var pateikt kaut ko vienu, tad tam nav vajadzīgi izrāde. Es gribētu, lai mēs sekojam līdz šo cilvēku dzīvei un atpazīstam tur sevi. Nu, pirmkārt, tomēr mums vienmēr ir attiecība pret klasiku, ka tas ir kaut kas pagājis. Un klasiku un lugas vispār ir ārkārtīgi grūti lasīt. Tādēļ, ka lugas ir domāts spēlēšanai un nevis lasīšanai. Dramaturģija vispār. Un, bet šie ģeniāli autori, kā Šekspīrs, Čehovs, Ibsens, viņi tādēļ arī ir saglabājušies caur gadsimtiem, ka viņi sajūt cilvēka dzīves nu, esenci. To, kas nekad nepāriet. To, kas ir, kamēr būs cilvēki, tikmēr tas viss mums notiks. Un ir ļoti grūti šajās vecajās lugās atpazīt sevi. Un režisora aktieru uzdevums šodien ir spēlēt šos ģeniālos autorus tā, lai mēs saprastu, cik ļoti dziļi un precīzi viņi ir sapratuši cilvēku dabu, visu to, kas starp cilvēkiem notiek, un cik precīzi viņi to ir mācējuši uzrakstīt. Un mums atliek tikai pieslēgties viņu vēstījumam un to nospēlēt. Bet mainās tas, ka moda mainās. Moda mainās, bet klasika paliek. Moda mainās, bet viss tas, kas notiek starp cilvēkiem, nemainās. Nemainās nekad. Mēs varam ņemt arī seno grieķu traģēdiju. Tas pats notiek ar cilvēkiem. Tas pats. Mēs ģērbjamies citādi. Mēs darām citādus mājasdarbus. Ja? Mums tagad ir, es nezinu, putekļu sūcējs vai dators. Un Čehovam nebija. Bet tādēļ mēs taisam izrādi šodienīgākā interjērā. Lai mūsu skatītāji atpazītu tur sevi. Nu, lai viņi saprastu, ka tie Čeho varoņi ir tādi paši kā mēs. Un mēs esam tādi paši kā viņi. Un tas arī galvenais uzdevums. Jo tās cilvēka attiecības un kā mēs viens ar otru tiekam, jeb arī netiekam galā. Un kā mēs viens otram daram pāri. Un nesaprotam viens otru, ja palīdzam viens otram. Tas ir tas stāsts.